Un nu dodamies paviesoties pie imunologa Laura Līcīša un noskaidrosim, kāda ir viņa ieteikuma imunitātes stiprināšanai, uzlabošanai un kā mums var palīdzēt Latvijā ražots unikāls preparāts Epsorin. Imunitāte tagad ir ļoti svarīgs vārds ikdienā, jo cilvēki beidzot ir sapratuši, ka tas ir viens no veidiem, kā uzturēt sevi pie labas veselības un darbspējām. Un šajā sakarā, protams, kad ir tīpaši svarīgi ir sevi stiprināt cīņai pret dažādiem vīrusiem, reāli mums ir iespēja savu imunitāti stiprināt ar dabīgiem augu valsts preparātiem. Un viens no tādiem interesantiem līdzekļiem ir Epsorīns, jebš tas ir briežragu preparāts, kas ir pagatavots pēc īpaši jaunas izstrādātas tehnoloģijas. Austrumu medicīnā par briežraga preparātiem gan pulveru veidā, gan dažādu novilkumu ekstraktu veidā jau ir zināms ap 2000 gadu. Epsorīns satura ne tikai bioloģiski aktīvos vielas, bet arī dažādus mikroelementus un trais elementus saucamos. Tas ir neorganiskās vielas, kas ir mērams mikrogramos, bet tās ir ļoti vajadzīgas mūsu organismam, kā piemēram selēns. Briežraga preparātā lielā daudzumā ir koncentrēt tieši lizīns, kas ir būtiska aminoskāba cīņa ar vīrusiem. Arī daudz dažādu mikroelementu kā magnīs, kalcijs, kālijs ir atrodams, fosfors savienojumi. Faktiski vienu preparātu mēs jau uzņemam gan dažādas mikroelementus, D vitamīnu, kas ir ļoti būtiski, un, protams, arī pretvīrus aktīvas vielas. Es arī pats sāku lietot šos pilienus, kad Epsorīns ir arī parādījis sevi kā labs organisma balansa uzturētājs, viens no tiem galvenajiem balstiem mūsu terapijā vīrusu infekciju. Ārstēšanā gan arī profilaksē. Paldies speciālistam par stāstījumu. Piekritīsiet, šis izskatās ļoti vērtīgs Latvijā ražots produkts. Vairāk informācijas atradīsiet mājaslapā www.epsorin.lv vai arī zvanot pa konsultācijas tālruni 223-00061. Pieprasiet Epsorina homeopātiskajās saules un citās labākajās aptiekās vai pasūtiet to ar bezmaksas piegādi pa tiešo no ražotāju.